Dīdis Matijs, Latvijas sieviešu izlases galvenais treneris, pēc treniņa gaidot pirmo spēli Eiropas čempionāta kvalifikācijas ciklā pret Luksemburgu. Dīdze, sveicināti! Prieks redzēt jūs šeit Moldovā arī. Un mans pirmais jautājums ir tāds, jūs tikko aizvadījāt treniņu šajā stadionā, kas atrodas pilsētā ar nosaukumu Orhei. Kāda ir iespēja pa laukumu kopā, pa stadionu kā tādu un varbūt īsumā dažos vārdos, kāda bija galvenie uzdevumi šodienas treniņā? Pirmkārt, prieks būt šajā atlases turnīrā un cīnīties par pirmo vietu, lai mēs mūsu Latvijas sieviešu izlase iziet tālāk jā, no grupas turnīra. Teiksim tā, ka laukums šodien mums patika labāk nekā vakardienas laukums, ja treniņu laukums šodien spēles laukumā aizvadījām pirmo treniņu ļoti labs, izņemot to, ka laika apstākļi mums neultināja, kaut arī tagad uzspīdēja saulīt, bet nu, krusa lietus. Bet nu, tas ir tāds pārējušs moments un pieradām pie šī laukuma, tā ka es domāju, ka būs viss kārtībā. Treniņa uzdevums bija standarta situācijas, jā, ko kas bieži izšķir spēles momentu, spēles uzvaru, jā. Šajā mūsdienu futbolā, tāpēc arī šodien gan aizsardzībā, gan arī uzbrukumā piestrādājam pie standarta situācijām. Varbūt nedaudz par pretinieku Luksemburgas izlasē, kādu spēku viņa no sevīm, kā saka, izrāda un ko, uz ko mums jābūt gataviem šajā mačā pret komandu, turklāt šī pirmā spēle, kur ļoti liela atbildība uzreiz. Principā viņi ir viena līmeņa komanda ar mūsu komandu, es domāju, kaut arī es tagad redzu meitenēs pārliecību par saviem spēkiem un to, ka viņas ir gatavs šai spēlē, jo kā arī mēs esam izpētījuši pretinieki, jā, ko viņi spēlējuši šajā sagatavošanās posmā. Līdz ar to mēs zinām viņas stiprās puses un vājās puses, tā kā centīsimies to spēles laikā arī izmantot šo informāciju mūsu labā. Tā kā, jā, kā jau jūs teicāt, pirmā spēle ir svarīga un tās arī būs tālāk atkarīgs rezultāts. Jā. Pēc tam jau mēs domāsim par nākamo spēli, bet pirmā pret Luksemburgu tā ir, es domāju, viena svarīgākā. Kā jūs domājat, ar kādu, teiksim, taktiku mūsu komandai būtu labāk gatavoties šai spēlē pret Luksemburgu vai pirmais, otrais numurs? Esam spēlējuši jau ar šo pretinieku, ko parāda iepriekšējā spēles, uz ko mums jābūt gatavi? Jābūt gataviem uz viņu tādu neatlaidību, jā, un, jo ir īpaši spēle sākumā, kur Luksemburgas izlase ir spēka pilna vēl, jā, un mums ir jābūt gataviem nedaudz nelielam presīgam, tāpēc ar vēstu galvu mums jāiziet no šīs situācijas, un kaut kur vienkāršāk jānospēlē, kaut kur gudrāk jānospēlē, tad redzam to, ka mēs varam to izmantot mūsu labāk. Vai sākuma sastāvs vismaz jums jau ir skaidrs, kas rītdien dosies laukumā, un vai ir skaidrība arī par vārdsargu, kurš dosies pirmā spēlē? Jā, mēs esam gatavi jau nosaukt šodien sastāvu, jo principā, jā. Es domāju, ka tāpat tās visi izšķiršies laukumā, jā. Bet, nu, vēl rītdien ir, tā kā es ceram, ka nekas nenotiks. Un viss sākuma sastāvs spēlēs būs vesels. Jebkur arī spēlētāji, kas nāks uz mājiņu, kur pastiprinās noteikti spēli, jā, būs veseli un viss būs kārtībā. Tā kā noskaņosimies spēlē un uzvarē. Un vēl tāds pēdējais jautājums arī treniņos izmantojot Jako bumbas, Jako modeļa bumbas, un vakar bija nedaudz bažas par to, vai viņas ir pa cietu vai pa mīkstu, vai šis jautājums ir atrisināts beidzot? Nu, paši izējām no situācijas ar saviem resursiem, jā. Tā kā esam noregulējuši šo situāciju, bet, nu, kādas ir bumbas, tādas ir bumbas, ar tām jāspēlē, un pretiniekam arī būs tāpat bumba, tā kā nekāda atšķība. Visiem būs vienāda apstākļa. Labi, novēlam veiksmi rītdien spēlē un sekosim līdzi. Paldies!